Es skatos no malas uz sevi smieties vai raudāt. Man ir vairāk nekā viens jautājums, ko sev jautāt. Vai tas ir tas, ko man vajag? Vai tas ir tas, ko es mīlu? Vai tas, ko dari, tas, kas man uztur dzīvi? Aiz ja es kļūdos un par kļūdām nāksies maksāt. Ar ko nodarbojies? Ar mūziku, sportu, mīlestību. Neizslēgi mūsu, para man, kas tu esi, pa para man. Para man, ko tu dari, pa para man. Para man, kas tu esi, pa para man. Para man, ko tu dari, pa para man. Neizslēmi mūsu domāts, ja tu domās un domās. Tu gaidi pastardie, lai saņem sevi rokās. Ko? Dari to, kas tev vislabāk padodas un sanāk. Nebaidies kļūdīties, jo tev ir mērķis, ko vajag panākt. Tu nepazūdīsi nekad, ja mīlēs to, ko dari. Tev jātic sev vairāk, nekā iedomāties vari. Vīvo brīva savam saņem. Labi, vecīs, vajag apķersimies. Forši mēs to izdarījām, paveicām vairākos seansos. Cilvēks, protams, cietās nemazākos, nevairākos trijos mēnešos. Tevi atcerēsies un tu sevi atcerēsies vairāk atceries. Tu esi īstā vietā, īstā laikā. Ko es gribēšu, to darīšu. Nu tādi.